Ouais, voilà. Big say. Panorama. Amo, te varam visu laiku tebrēt tikt, tikai es gribēju, ka tādu kūtu priekšā tikt. Jā, zeltainā tā ir karosta. Karosta, tā ir karosta. Zelta kupola, kur ir, jā. Jā, jā, tā ir karosta. Tur tas vērādītājs, tas ir prom vispār kaut kāds cik kilometrs aizvien. Ne, tas ir Ardīpais tietoris, nav. Viņš sanāk, jā, bet... Viņš ir pirms šķietis izgāvs, satišķis ikārtas tur ir pirms viņš ir. Viņš ir... Super, padam. Šķiet mazā, vai? Mazs procentā, vai?